Dinamo Rīga iziet ielās. Rīgas Dinamo pirmā reize 4. sērija. Šodien to mēs mēģināsim nofilmēt, uzņemt un arī pirmās reizes līdzjutējs atrast Latvijas Universitātes centrālajā ēkā, tur, kur pārsvarā mācās juristi, teologi, fiziķi un matemātiķi. Pagaidām vēl topošie juristi, kuri šodien klausīsies dzīvokļu tiesības, nezina, ka mēs pie viņiem nāksim un skatos, ka lekcija vēl nav sākusies, līdz tam vēl laiciņš vēl mazliet ir. Bet es aicinu visus arī studentus. Mēs nepiedāvājam jums bastot lekcijas un tā vietā nākt uz Rīgas Dinamo spēlēm. Ja jūs mācāties labi, ieskaitas kontroldarba sesijas un eksāmeni ir nokārtoti, tad laipni aicināt Arēnā Rīga. Mēs ejam jūs meklēt. Vai jūs nebūtu gatavi šodien neiet uz lekciju, bet braukt man līdzi? Nē, mums šodien kontroldarba. Nopietni? Ko nozīmē šis te žests, jūs zināt? Nē. Un šis te? Nē. Un šis te? Nē. Bija jau lekcijas, un braucam tagad uz spēli, ne? Uz darbu jāiet. O, cik mūsu čakli studenti ir labi. Jūs negribāt ar mani aizbraukt uz Rīgas Dinamo spēli? Mēs salauzīsim universitāti šādi. Ko? Braukt? Kur jūs ejat? Ko? Nē, šitā mēs nevaram. Mācīties, mācīties un vēlreiz mācīties. Jūs negribat neiet uz lekciju braukt uz Dinamo spēli? Visiem kontroldarbu šodien. Jā, 3. kurs. Jūs negribat nākt uz Dinamo spēli šodien? 16. Nē. Visi gatavojās kontroldarbiem. Malači. Es jūs aicinu šodien uz Dinamo spēli kontroldarbu vietā. Nē, neiesim. Jūsu bērnu vai mazbērnu prasēs, Oma, māma, tu esi bijusi uz Dinamo spēli un tev nebūs ko atbildēt. Pagaidām, mums nevienu nav izdevies vēl sadabūt, ko lai dara. Kur jūs esat? Jūs arī uz lekcijas skrienat? Nē. Ko jūs tur darat? Kāpēc jāskrien vakarā, ja nav ko, ja tu nemācies uz universitāti, atskrien pie mums uz spēli? Mēs jums piedāvājam unikālu iespēju šodien atvest pirmo reizi ar Rīgas Dinamo īpašu automašīnu, izbaudīt Rīgas Dinamo spēli. Es nevaru garantēt rezultātu, bet emocijas būs fantastiskas. Piekrītiet. Nevaru. Latviski sakot, jūs mums atšujiet, ja? Jā. And now we are going to the Dynamo game. Okay. Really? No. Why not? Why not? Do you remember your first time? I'm talking about the hockey, you know. I will show you my Dynamo car. Neiespējamā misija tomēr ir iespējama. Tikko mēs atradām divas brīnišķīgas meitenes, Viktoriju un Kariņu, kuras ir no Vācijas un mācās Stradiņu universitātē, bet nezinu, kāpēc viņas bija Latvijas universitātē, turklāt medicīnu un izbaudīs pirmo reizi kopā ar mums. Tā kā tas strādā. Labvakar, pasniedzies labs? Jā. Vai šie studenti ir visi nokārtojuši? Jāparakstās par to, kad autobusu zaudēšana. Viss kārtībā. Ideāli. Braucam, opiņā. Kurš teica, ka kaut kas nav iespējams? Mūsu mašīna ir nokomplektēta. Pirmās reizes skatītāji dodās ar mums. First timers, welcome! Pirmo spēli vērot klātienē tādā veidā vispār kaut kas neiedomājams. Man nav vārdu tiešām, es esmu tādā sajūsmā. Principā emocijas jau ir pa visu gadu, vai ja pat ne vairāk. Labākā diena šogad. Pasniedzējs Lapse teica, ka viņš laidīs labākos studentus, vai tiešām viss ieskaits un eksāmeni pie pasniedzēja ir nokārtot? Protams. Citādāk mums parakstī nebūtu uzlikt un mēs nebūtu šeit. People are so happy and screaming and all the drums and all the impressions are just overwhelming. It's great. Nu ko, darbie draugi, es ceru atkal un atkal, ka katru reizi mūsu spēlēs tādi, kuriem nav bijusi pirmā reize, kļūs arvien mazāk. Armands Simpsons, Rīgas Dinamo, speciāli jums brauciet uz arēnu.